savukārt esam šeit, lai prezentētu jaunu Misijas Eliotas fanu reisu. Misija Eliota 12. jūlijā ciemosies Varšavā, Polijas galvaspilsētā, kur mēs tikko bijām uz ACDC koncertu. Savukārt šodien mums ir 4 potenciālie vadītāji. Un veselu nedēļu pēc tam portālā Draugiem LV sadaļā fanu reisu varēs balsot par šiem 4 vadītājiem, no kuriem beigās tad visaugstāko balsu skaitu iegūšie 2 arī vadīs šo fanu reisu. Koncerti, iedomājieties, cik foršs koncerts, jūs un jums vēl braukt līdz arī Arvis. Jā, meitenes, cik jūs dotu? Vienu bateriju. Kaut kāda sākuma pirmo. Sākuma pirmā iemaksā ir viens bateriju dzēriens. Re, kur dod jau puises divus bateriju dzēriens, jā, vai es dzirdēju, jā? divi baterijas dzērieni, pagaidām ir lielākā summa, jā, meitene? Trīs baterijas dzērieni, jā? Trīs baterijas dzērieni uz Misijas Eliotas koncertu un jūs braucat kopā ar Arni. Kaste. Viena kaste ar baterijas dzērieniem. Viena kaste. Varbūt kaut ko vēl solīt. Nav obligāti tikai enerģijas dzērienus. Krastoņiem dzērieniem. Ko tad lūdzu? Astoņas kastēm, bet ir krastoņiem dzērieniem. Astoņas dzērieni un astoņas kastēm, meitenes. Nu ko, Arni, tev būs jāsak galavārts. Varbūt... Jo, un tā visu ceļu, jo, autobusā, peļaviņā, jo. Jo. Boy, I'ma make you love me, make you want me. Tā mēs varam visu ceļu, šīs kāds slīdz un vispotiem. Yo. Planet rock a show, yo. Super flow, pop a hit, yo. Beat, scholar, feel that.